Ieskandinot Latvijas 100. dzimšanas dienas rītu, Latvijas augstākajā virsotnē Gaiziņkalnā saulē austot pacēlās sarkanbaltsarkanais karoks. Latvijas valsts savu saulēktu piedzīvoja pirms 100 gadiem, pateicoties mūsu tautiešu drosmei, izlēmībai un pieņemtajiem lēmumiem. Un mums bija tas gods piedzīvot Latvijas 100 gadi, un 100 gadi ir saulēktu šeit, augstākajā vietā Latvijā Gaiziņkalnā, mūsu novada un visu Latvijas simbolā. Un es domāju, šis brīdis dos spēku un enerģiju nākamajām 100 gadiem, gan mūsu paaudzē, gan nākamajām paaudzēm turēt Latviju godā, rūpēties par to, mīlēt to un veidot par to, par tādu, ar kādu mēs visu kopā varēsim lepoties. Man pašlaik vēl te pa pakausi skudriņas skraida. Tad, kad cēlām, kad cēla karogu, man asaras bira. Nu, tāds emocionāls. Braucām uz pasākumu liela lietas, un man liekas, sanāca cilvēki latvieši ar savu spēcīgo enerģiju un silto dvēseles dvesmu. Man liekas, mēs aizraidījām lietas mākoņus projām un uzbūrām šeit patīkamu rīta sajūtu. Visi kopā un, es domāju, sajūtu turpmākajai dienai un turpmākajiem gadiem. Sveikt madoniešus bija ieradusies arī delegācija no Madonas sadraudzības pilsētas Lietuvā Anikšķiem. Mēs savu jubileju nosvinējām kādu laiku atpakaļ, bet šeit Latvijā mēs svētkus izdzīvojam no jauna, jo mēs abas tautas esam līdzīgas, vienotas, abām 100 gadi. Šādi svētki tautu vieno, rada kopības sajūtu. Lai Latvijai, Lietuvai un Igaunijai vēl vairāki 100 gadu. Turpmāk karogs Gaiziņkalna virsotnē plīvos ik rītu, vēstot par Latvijas 100 gadi arī nākamajām paaudzēm.